Esiet sveicināti, mani sauc Ilze Mēdne, un jūs klausāties HR podcastu. Jā, un šis ir turpinājums, šī ir viena no 4 sarunām, ko es veidoju sadarbībā ar Teamdash. Teamdash mērķis ir paplašināt izpratni par personāla vadības aktualitātēm, arī meklēt atbildes, kuras meklē gan darba devēji, gan darbinieki. Un šodien mēs pievērsīsimies tēmai, kas, es teiktu tā, man šķiet, ka ilgu laiku ir bijusi tā nepelnīti malā. Temats par silver paudzi darba tirgū. Mēs šodien mazliet vairāk parunāsim, kas tad vispār ir silver paudze un kā tas izpaužās darba tirgū. Un domājot par šo epizodi, skaidrs, ka mēs jau arvien vairāk dzirdam to, ka Latvijas sabiedrība noveco. Dzimstība samazinās, darbspējīgā vecuma iedzīvotāju īpatsvars krītās un cilvēku dzīves ilgums palielinās, bet ko tad tas nozīmē? Ja? 24. gadā pēc Centrālās statistikas pārvaldes datiem ir piedzimuši 12,571 bērns, kas ir zemākais rādītājs praktiski šo te pēdējo 35 gadu laikā un 30 gadu laikā, bet mirušo skaits ir pārsniedz zimušos. Vienlaikus 55 līdz 64 gadus vecu cilvēku nodarbinātības līmenis Latvijā ir viens no augstākajiem Eiropā. Tas tie ir aptuveni 68%. Tas nozīmē, ka silver paudze jau šobrīd ir tāds būtisks, un es pat teiktu nenovērtēta darba tirgus daļa. Un vai mēs spējam vispār šo potenciālu apzināties, vai mēs spējam izmantot šo potenciālu, un šajā epizodē mēs runāsim vairāk, kā tad uzņēmumi, šajā gadījumā viens konkrēts uzņēmums pielāgojas šeit sabiedrības novecošanai, kādas vērtības šie cilvēki, šī paudze ienes darbā, arī parunāsim par mācīšanās spējām, motivāciju un varbūt arī pārvadēsim kādus stereotipus par vecumu. Man tas ir ļoti būtiski par to parunāt, padalīšos arī ar kāda klausītāja pieredzi šajā situācijā. Un pie manis šodien ciemos ir Ināra Mukāne Mitezani. Ināra ir Latvijas Pasta personāla vadības daļas vadītāja. Sveiki, Ināra! Sveiki, Ilze! Sveiki, klausītāji! Jā, man ir prieks, Ināra, tevi šeit redzēt. Es tikai tevi esmu redzējusi kā klausītāju un LinkedInā, kā mazo bumbulīti ar bildīti, kas ik pa laikam piesako vai ielaiko kādus posts, bet es jau sen esmu gribējis parunāt ar tevi. Man ir bijusi saruna iepriekš ar Beāti Krauzi Čebutāri, kura bija Latvijas Pasta vadītāja. Viņa tagad ir citos izaicinājumos, bet man jau tad likās ļoti interesanti redzēt, kādu pārmaiņu ceļu Latvijas Pasts iet un kas vispār notiek Latvijas Pastā, jo tur, bija kaut kādas tektoniskas svārstības, ko, varēja just arī mēdījos un tā teikt, varbūt Beāti kaut kādā ziņā ienesa kaut kādu pārmaiņu šķautni, kad cilvēks sāk runāt un sāk uzdot jautājumus, kas notiek. Un es domāju, ka tur to pārmaiņu pietiekoši daudz. Kā tu skaties vispār, Ināra, uz šo tēmu? Kas ir tavs skatījums uz to, kur mēs šobrīd esam Latvijas darba tirgus kontekstā ar šo novecojošo sabiedrību, un tu šodien nes to mandātu runāt par to, kā tad palīdzēt strādāt ar šo paudzi. Jā. Pirmkārt jau paldies par uzaicinājumu, man ir liels prieks šeit būt. Droši vien nevelti Latvijas Pasts sev var uzskatīt par zināmā mērā tādu sudraba paaudzes ekspertu. Mēs esam Latvijas Pastā šobrīd ap 1800 darbiniekiem, un 53% no visiem darbiniekiem ir vecumā virs 50 gadiem. Wow! Jā. 22% no darbiniekiem ir vecumā virs 66. Protams, tas ir ļoti atkarīgs no struktūra vienības, un ja mēs runājam par Latvijas Pastu, arī pēc tam būs varbūt vieglāk izsakot, mēs varam izdalīt tādas 2 lielas grupas, ir administrācija un ir pamatdarbības funkcija veicēja, un šajā pamatdarbības funkcija veicēja mums ir 3 lielas grupas, ir pasta tīkls, tie ir visi pastnieki, klienta apkalpošanas speciāli, kuri strādā pasta nodaļās, ir sūtījuma šķirošanas centra darbinieki un ir kurjeri, transporta piegādes
iestādes darbinieki. Un jāsaka, ka katrā no šīm kategorijām šis īpatsvars ir atšķirīgs. Administrācijā mums ir mazāk sudraba paaudzes pārstāvji, tie ir apmēram 30%. Šķirošanas centrā tie ir nedaudz virs 30%. Un lielākais īpatsvars ar sudraba paaudzes pārstāvjiem mums ir tieši pasta tīklā, un tie ir 66%. Tas ir ārkārtīgi liels darbinieku skaits. Jāsaka, šī nav tikai, protams, šī situācija ir veidojusies vēsturiski. Vēsturiski tā ir bijis, un šie darbinieki ir ilgstoši strādājoši mūsu uzņēmumā, bet sudraba paaudzē mēs saskatām ļoti lielu iespēju, un arī šajā mirklī, kad mēs runājam par potenciālajiem kandidātiem darba tirgu, mēs ļoti mērķiecīgi strādājam arī ar sudraba paaudzi, un, piemēram, 24. gadā 39% no visiem jaunajiem darbiniekiem Latvijas pastā bija tieši sudraba paaudzes pārstāvji. Bija vecumā virs 55 plus. Es teiktu, ka tas ir ļoti liels skaits, un tad tā arī ir tāda ļoti konkrēta pieredze, kas tad notiek ar šiem cilvēkiem. Jā. Kas ir tā pirmā sajūta, teiksim, cik ilgi tu esi Latvijas pastā? Pusotrs gads, nedaudz vairāk laikam būs. Pirmā sajūta vai kultūras šoks, ko tu piedzīvoji, kad tu ienāci šajā organizācijā? Jo, es pieļauju, tā teikt, man nav tāda liela pieredze, teiksim, ar šāda, tik daudz šāda apjoma, silver paaudzes pārstāvniecību. Es esmu izgājusi pati personīgi, kā HR profesionāls, transformācijas ceļam, un arī man ir bijuši šo pusotru gadu laikā ļoti daudz mācības, kur kaut kādas procesus varbūt tas mēģinājusi ieviest vai pilnveidot ar tādu savu līdzinējo skatījumu un pieredzi, kur līdz šim man nav bijis tik liels sudraba paaudzes īpatsvars. Un jāsaka, tagad, un kaut kādā mērā, man liekas, Latvijas pasts, es un man kolēģi Līga Millere, kur ir HR biznesa partners tieši pasta tīklā, mēs pamazām sajūtam sevī tādu bezmazai misijas apziņu kļūst par sudraba paaudzes vēstnešiem, jo tie kaut kādi stereotipi vai pieņēmumi, kas nereti ir aplami, viņi ir ļoti daudz gan sabiedrībā, gan organizācijās, gan arī Latvijas pastā, ar ko mums ir jāstrādā. Man jāsaka, sudraba paudze, kā jebkura paudze ir kaut kāds noteikts iezīmes, kas ir gan izaicinājumi, gan iespējas, un arī sudraba paudzei tādas ir kā jebkurai paudzei. Kas ir tās iezīmes, ko tu pamani? No tādām, kas ir tādas iespējas, un kas man liekas ir super jaudīgi, tā ir fantastiska lojalitāte. Ja mēs atkal atsaucēties Latvijas pastā vidējais stāžs ir gandrīz 11 gadi. Un 7% darbinieku strādā vairāk kā 30 gadus uzņēmumā. Tā ir tiešām apbrīnojama lojalitāte. Es gatavojoties vienai konferencē pirms pāris nedēļām, kur arī runāju par sudraba paudzi, es intereses pēc paskatījos Latvijas pastā 32 kolēģi strādā ilgāk nekā es dzīvoju šajā pasaulē. Un tajā mirklī, kad tu to tā iedomājies, un tad tas liekas tiešām amazing, apbrīnojama lojalitāte, ko patiesībā tās organizācijas, tie darba devēji, kuri strādā, piemēram, ar Z paudzi, viņi pat nevar iedomāties, un kas liekas tādu prātam neaptveram. Par stereotipiem runājot, skaidrs, ka tās lielākās bažas parasti domājot par silver paudzi, tad nodefinējot silver paudzi, ir darbinieki, kuri ir vecāki par 50 gadiem, tad līdz pensijas vecumam, ja mūsu izpratnē, vai ne? Vai pat vairāk? Vairāk, jo patiesībā silver paudzi ir pirmspensijas un pensijas vecuma darbinieki, tā kā cilvēki, kuri izvēlas vai neizvēlas turpināt būt darba attiecībā. 1/3 cilvēces būs virs 65 gadu vecuma 2060. gadā. 1/3 2030. gadā būs Latvijā vecāka par 55 gadiem.
Mums ir steidzami ar šo te jautājumu kaut kas jādara, un runāt par šiem stereotipiem vai tādu attieksmi. Pētījumi rāda, ka daudzi darba devēji šobrīd pieņem, ka vecā gadagājuma cilvēku, ko tas nozīmē, ka viņi ir mazāk produktīvi, vai viņi nespēja apgūt jaunās tehnoloģijas vai mācīties. Vai šie stereotipi ir spēkā un kā tie izpildās, vai viņiem ir tā kā ticams arī tā kā praksē, tu novērojumi, un kas ir vēl tās, ar ko tu saskaries? Tu zini kā, viens no, man liekas, tiem izaicinājumiem, kas ir izaicinājumiem, iezīmēm, kas ir jāņem vērā strādājot ar sudraba paudzi, manuprāt, ir brīnišķīgs stāsts par pārmaiņu vadību, un man liekas, pārmaiņas ir šajā mirklī visur, katrā organizācijā, tas ir kaut kas, kas ir neizbēgami un ir aktuāli visur. Ir brīnišķīgs stāsts pārmaiņu vadības salīdzinājumam ar popkorna gatavošanu. Ja nemaldos, tepat pie tevis HR podkāstā Pārsla ar to stāstu dalījās, kā pārmaiņu vadībā popkornu gatavojot katliņā, iebarot tos kukurūzas graudiņus, un tad ir tie pirmie, kas pieņem tās pārmaiņas, un tad ir lielākā masa, un tad ir tie beidzamie, kas nereti mēs jau esam zaudējuši cerības, esam noņēmuši vāciņu, un viņi vēl sprākst, vai ne? Un ja mēs runājam par sudraba paudzi, tad tas, ar ko ir jārēķinās, ka viņi vienmēr būs tie cietie riekstiņi, tie cietie kukurūzas graudiņi, un nereti ir tā, ka projektu vadītājs nerēķinās ar to. Un tas nav par to, ka tie cilvēki nav gatavi pieņemt pārmaiņas, ka viņi nav gatavi pielāgoties vai nav gatavi mācīties, bet tas ir par neprasmīgu pārmaiņu vadību. Tas ir par to, ka nav bijusi pacietība, tas ir par to, ka tu esi gribējis pagatavot to popkornu, 3 minūtēs nepieciešamo 5 minūšu vietā, vai par to, ka tu neesi beigās tomēr pakratījis to katliņu vēl uz uguns, kamēr pārbaudīs, vai tur vispār vēl, kādam varbūt ir kādi jautājumi. Jā, tieši tā. Un man liekas, ka tas ir, un šis stāsts, runājot par sudraba paudzi, caurvīja visu, gan mācīšanos, gan to, kā pielāgojās, nepielāgojās tehnoloģijām, kaut kādiem jauniem veidiem, kā strādāt un tā tālāk. Te ir viens OECD pētījums, kas parāda, ka tikai 35% no silver paudzes darbiniekiem ir piedalījušies jebkādās ar darbu saistītās mācībās pagājušā gada laikā, 48% jau 35 līdz 54 gadu vecumā. Tas ir kaut kāds rādītājs, ka vai nav piemērots mācību saturs šādas paudzes cilvēkiem, vai arī patiešām šie cilvēki nav ieinteresēti mācīties. Šādi dati var veicināt šādu stereotipu. Tad kā jūs Latvijas pastā tomēr veidojiet to pielāgoto saturu, lai cilvēkiem nevis būtu vienkārši vieglāk pateikt, viņi nav pietiekoši produktīvi vai viņi nemācīsies, bet kā mēs varam nākt pretī, lai tas saturs būtu pieejams, saprotams un tā kā atbilstoši tai ikdienas situācijai. Tas, ko pusotra gada laikā arī uzsitot pāris punus, es sapratusi, ka sudraba paudze ir par citu darbinieku pieredzi ļoti daudzos aspektos un arī mācīšanās. Mēs pagājušā gadā uzsitām punu ar vadītāju mācībām, pasta nodaļu vadītāju mācībām, kur mēs gribējām kā labāk un īsti mums nesanāca, jo mēs likām likmi uz tādu pašvadību mācību tiešsaistē. Un šis nestrādā sudraba paaudzei, ja jebkurai citai paaudzei patiesībā pat iespējams daudzas paaudzes dotu priekšroku pašvadītai mācībai tiešsaistē, ka tev ir iedots saturs, kuram tu pieslēdzies, tu noskaties video, tu izpildi kādu testu, tev varbūt ir iespēja uzdot jautājumus trenerim un tā tālāk, un tev ir kaut kāds noteikts šis te tiešsaistes sesiju skaits, un tad tev ir, viens iezvans ar treneri. Šis nestrādā. Sudraba paudze noteikti vēlas mācīties klātienē, vai arī, ja tā ir tiešsaiste joprojām strādā, bet tad tai ir jābūt tiešām, kad visi saslēdzās kopā, un viņi redz citus kolēģus, viņi redz trenerus, un ir tur tā socializēšanās un interakcija.
Vai tas varētu būt arī, ka tas ir saistībā ar šī laikmeta silver paudzi, jo tad, kad novecosi tu un vēl, teiksim, cilvēki, kas ir mūsu vecumā 40, 50 un uz priekšu, droši vien, ka tur tas stāsts ir par to, ka mēs pielāgojam un jautājam, kas tev ir vajadzīgs vai kā tu gribi mācīties, nevis tagad visi mācāmies attālināti, vai tagad visiem būs šāds modelis, un jūs šādi mācīsieties, paši netiekat galā, tā tad neesat motivēti. Jā, tieši tā. Es nezinu, arī tāds ļoti kā triviāls piemērs. Mums bija Teams apmācības. Pagājušajā gadā, kad mēs ieviesām Teams aplikāciju visiem pastniekiem, mēs organizējām apmācības, kur mēs viņus uzaicinājām uz Teams zvanu, un mēs visi kopā slēdzāmies, un viņi to darīja savos telefonos, un mēs rādījām, kur ir tā poga, kur ieslēgt kameru, kur izslēgt skaņu, kur tu vari likt sirsniņu un laiku, vai kur tu vari pacelt roku. Ir skaidrs, ka sudraba paaudzei, kas kļūs par sudraba paudze, es nezinu, pēc 10 gadiem šis nebūs aktuāli, jo tās prasmes būs tās, kas viņiem jau būs iegājušās, būs pašsaprotams. Es nezinu, man bērns 3. klasē Covida laikā apguva Zoomu tīmu, un man nekad neienāktu prātā, ka viņam kaut kas tāds jāmāc. Līdz ar to tur ir jābūt tādam tādai apzinātībai par šīs paaudzes vajadzībām un gatavība to iedot. Bet tas nav nekas, ko es teiktu, kas ir ekstra. Jebkādu jaudu sistēmu iedodot jebkurai paaudzei, tev viņa ir jāapmāca. Ar to sudraba paudze nebūs īpašāka. Es domāju, ka tas, ar ko diezgan daudzi varbūt tās organizācijas droši vien valsts sektorā pārsvarā cīnās ar šo te vienu iedzīvotāju, kurš nāk uz darbu un gaida, kad pienāks pensijas laiks. Un es domāju, ka tur ir arī sistēmas problēma, ka mēs patiesībā liekam cilvēkiem gaidīt pensiju, kad tas darbs beidzot beigsies. Un tas kaut kādā ziņā veicina arī šo inertumu, mācīties vai domāt, ka varbūt tev vēl būs iespēja kaut ko mainīt. Vai, es domāju, ka tur ir problēma abās pusēs. Gan cilvēks, kurš strādā šajā darbā, un viņam ir, piemēram, 60 gadi, un viņš neredz jau arī nekādu attīstības, teiksim, karjeras taku tajā organizācijā, un vienlaikus arī pie sevis nemaz negatavojās nekam citam, kā tikai beidzot aiziet pensijā. Un tas ir uz šī brīža paaudzes skatoties. Es laikam šajā situācijā to lielāko kaut kādu vainas vai atbildības daļu liktu organizācijai. Kā tad tas nāks, ka organizācijā var būt šāds cilvēks, kurš vienkārši sēž un ir, un organizācijai nerodās kaut kāda efektivitātes, produktivitātes vai kaut kādi jautājumi. Un ir tāda iespēja vienkārši būt un būt. Es laikam lielāku atbildības daļu liktu uz organizāciju nekā uz šo cilvēku, jo sagaidīt sudraba paaudzē ārkārtīgu deksmi par karjeras izaugsmas iespējām būtu diezgan muļķīgi, nepamatoti. Ir noteikti kaut kādi gan fizioloģiski, gan mentāli procesi un tā tālāk novecojot. Nav vairs tā deksme baigi attīstīt savu karjeru tajā vecumā. Jā, kaut jaunu amatu tur un un tas ir tikai fine, un man liekas, ka tas, kas ir ļoti svarīgi arī sudraba paaudzē ienākot un tam jautājumu kļūstot arvien aktuālākam, tas, kas personāla vadībā ienāks. Personāla vadībā tāds ļoti klasisks process ir darbinieka attīstība un to, ka tas, ka organizācija palīdz veidot karjeru un attīstīties, kāpt pa karjeras kāpnēm, sasniegt jaunas virsotnes. Es paredzu, ka ienākot sudraba paaudzē arvien vairāk šai aktualitātei būs jauns process, kā mēs cieņpilni, saprotam, caurspīdīgi palīdzam cilvēkam nokāpt pa karjeras kāpnēm. Un joprojām palikt organizācijā, joprojām būt vērtīgam gan organizācijai, gan pašam būt motivētam, apmierinātam ar savu darba dzīvi. Arī tad, ja tu vairs neesi vadītājs, arī tad, ja tu vairs nestrādā pildu slodzi un tā tālāk.
Kā tu raksturot, kas ir tā motivācija? Skaidrs, ka tā nav tā kā ieejas pozīcija, kurā tu tagad veidosi savu karjeru, kaut kādi noteikti amati arī Latvijas pastā, bet kas tad ir tās galvenās motivācijas? Jo pētījums saka, ka tas galvenais stāsts ir par to, ka tev ir regulāri ienākumi, kaut kāda veida, teiksim, stabilitāte un nevis izaugsme. Šajā gadījumā droši vien, ka vairāk stāsts ir par tādu briedumu, nobriešanu, un kā tu pareizi teici, arī tāda nokāpšana pa karjeras kāpnēm. Jūs to arī tā skaļi sakāt cilvēkiem, ka šis ir... Mēs sākam. Okay. Mums nav vēl process, mums ir varbūt atsevišķi pēdējā gada laikā atsevišķi tādi drīzāk tailor-made gadījumi, kad mēs tiešām pie tā esam īpaši piedomājuši un palīdzējuši nokāpt pa tām karjeras kāpnēm, kā process mums tas šobrīd vēl nav. Bet runājot par šo motivāciju, man jāsaka, es absolūti piekrītu, atalgojums un stabilitāte. Mums tikko Latvijas pastā noslēdzās darbinieku apmierinātības pētījums, un šis bija pirmais gads, kad mēs iekļāvām papildus jautājumus tieši sudraba paaudzes kolēģiem. Bez visiem parastajiem apmierinātības jautājumiem sudraba paaudzes kolēģiem mēs prasījām vēl papildus jautājumus, kas tad ir tas, kas viņus motivētu arī sasniedzot pensijas vecumu, palikt pie mums un strādāt, un kas ir tas, kas viņus satrauc darba kontekstā. Un jāsaka, ka tā galvenā motivācija ir atalgojums un papildus labumu, kas droši vien ir arī saprotami, ņemot vērā mūsu pensiju sistēmu un finansiālo nodrošinājumu cilvēkiem. Tā otra populārākā atbilde bija būt vajadzīgam. Būt joprojām daļai no kolektīva, būt joprojām vajadzīgam un lietderīgam. Un man jāsaka, Tas, ko man gribās īpaši varbūt uzsvērt arī par tiem stereotipiem, varbūt kaut kādiem tādiem maniem pārsteigumiem, sākot strādāt uzņēmumā, kur sudraba paaudzes īpatsvars ir tik augsts. Viens ir lojalitāte, ar ko ļoti atšķirās sudraba paudze, un otrs ir atbildības sajūta. Tā ir fantastiska atbildības sajūta, ko atkal jau es tādu manā ieskatā, kas nav nevienai citai paaudzei raksturīga. Ir jautājums, vai ir saskadīga izpratne par pienākumiem un atbildības lauku, bet ja šī saskadīgā izpratne ir, tad tā ir fantastiska atbildības sajūta. Un tad, ja tev ir sudraba paaudzes darbinieks, tu zini, ka to sev, viņa pienākumu, viņa atbildības jomu viņš tiešām izdarīs par visiem 100. Arī šajā aspektā arī papētīju mazliet vairāk, un tā iedomājos par šo situāciju. Droši vien arī tu varēsi redzēt labāk, teiksim, to darbinieku, to dzimumu sadalījumu, jo tas, ko saka pētījumi, ka sievietes tikai pēc 45, teiksim, taisa tādu ritīgo karjeras uzrāvienu, ka tajā pašā laikā vīrieši, tā kā, viņi sāk kāpt lejā pa karjeras kāpnē, vai viņiem iestājas tas plato karjeras. Un šajā gadījumā, vai tu novēro, ka sievietes ir tās, kas ir aktīvākas šajā te silver paaudzē, un vai nav tāds sadalījums? Nē, es to novēroju. Tu zini, kā Latvijas pastā šis ir ļoti izteikti, jo mums Latvijas pastā 75% no visiem darbiniekiem ir sievietes, un tikai 25% ir vīrieši. Un pasta tīklā ir vēl lielāks, kur ir lielākais sudraba paaudzes īpatsvars, tur patiesībā sieviešu īpatsvars ir vēl lielāks. Man ir grūti komentēt, iespējams, kādā organizācijā, kur ir plaši pārstāvēt sudraba paudze vīriešu dzimtā, tad būtu citi novērojumi. Latvijas pastā šis ir ļoti izteikti, bet tā ir nozars specifika. Pilnīgi iespējams, bet te ir problēma, jo mēs arī pirmajā epizodē ar Evitu Simpsonu, kad mēs runājam par darba tirgus situāciju, skaidrs, ka tur tā ļoti plaša, un arī jau no OECD jau ir rekomendācijas par to, ka ne jau dariet kaut ko ar tiem vīriešiem, kas ir pēc 50, jo mums ir ļoti liels skaits ar vīriešiem pēc 50, kuriem vienkārši nav darba. Kā tev šķiet, kas to problēmu veido, kur tu to redzi, varbūt kurā brīdī nesatiekās darba devējs ar darba ņēmējiem, vai viņi vispār ir šajā darba tirgus apritē un ienāk atlases pieteikumi uz
uz noteiktām pozīcijām, un ja mēs runājam arī par reģioniem, kā tā bilde izskatās tur, kur tie vīrieši pazūd? Man grūti būs atbildēt. Man tiešām būs grūti atbildēt, jo, ja mēs skatāmies arī kandidātu pipeline, mums sievietes ir arī kandidātu pipeline daudz aktīvākas, daudz vairāk pārstāvētas. Bet jā, tā ir arī nozares specifika. Mazumtirdzniecībā arī daudz vairāk strādā sievietes nekā vīrieši. Ir kaut kādas noteiktas profesijas, kas vēsturiski ir veidojušās vairāk kā sieviešu profesijas. Varbūt mazliet specifiskāk par šo te mācīšanos, tad 50 plus un vairāk, tā kognitīvā spēja, viņa ir pietiekoši augsta, un, ja tiek izmantots pareizās metodas, un ja tiek veidot šis saturs attiecīgi kā cilvēka vajadzībām atbilstoši, un kā konkrēti Latvijas pasts pieiet šīm mācībām šai vecuma grupai, tu jau minēji, tur var tāpat arī šo attālināto pieeju, bet vai kaut kāda varbūt specifika, varbūt vairāk, teiksim, tas uzsvars uz tādu mentoringu, pieredzes nodošanu, dialogu, kopīgu sanākšanu, kā tas notiek, jā? Es teiktu, ja mēs runājam par Latvijas pastu, tad mentoringa kultūra mums nav attīstīta. Mēs esam runājuši, domājuši un sapratuši, ka mums vēl ir citi darāmie darbiņi un mājas darbiņi, pirms mēs ķeramies pie mentoringa. Jebkurā gadījumā, zinām, mentoringa elementi ir onboardingā un kvalifikācijas celšanas mācībās, un tur, protams, sudraba paudze ir iesaistīta kā vienā tā otrā pusē, gan palīdzot darbiniekiem iejusties jaunajā darba vietā, gan arī, ja tu esi kā jauns darbinieks sudraba paudzes pārstāvs. Man jāsaka, es neesmu ne Latvijas pastā, ne iepriekš, kad es strādājusi, es neesmu ievērojis, ka kādai paaudzei būtu vieglāk mentorēt vai būt mentorējamam, un ka tas tomēr ir atkarīgs no tādām prasmēm, es nezinu, komunikācijas prasmes, empātija, spēja strukturēti pasniegt informāciju, arī pacietību, un patiesībā nav tā, ka kādai paaudzei būtu izteikti ar kādu no šīm prasmēm švakāk vai kāda būtu ļoti vadoša tajā. Jā, un es domāju, ka organizācijas nepietiekoši izmanto. Es ticu, ka jūs nonāksiet līdz mentoringam. Es domāju, ka tā ir ārkārtīgi nenovērtēta, teiksim, prasme vai vispār iespēja nodrošināt arī šo te nokāpšanu pa karjeras kāpnēm, kas patiesībā Skandināvijā diezgan bieži tiek izmantot, šie cilvēki, kuri kļūst par konsultantiem organizācijās, vai viņi kļūst par mentoriem, vai notiek arī kaut kādā ziņā tas reversais mentorings, kur jauni ienācēji vai jauni darbinieki mentorē šo silveru paudzi un palīdz mazināt to digitālo plaisu un nodrošina varbūt šo te jauno prasmu apguvi, jo patiesībā pētījumi par mācībām rāda, ka šīs protams, ir kaut kāda fizioloģija mums, un mēs sākam vairāk koncentrēties mūsu iekšējo pasauli, mēs netik daudz vairs mēģinam aptvert pilnīgi visu, kas apkārt ir, un nebūs izlasīt visi pēdējie pētījumi, bet vairāk, kas attiecas tieši uz mums, uz individu atsevišķi, bet kopumā tie rādītāji ir pietiekoši stabili, cilvēkiem prasmes ne tikai ir stabils, bet var pat arī uzlaboties. Ka nav tā, ka vecāki cilvēki pēkšņi uzreiz viņiem ir viss slikti. Un es domāju, ka tas arī jāskatās tādā kopainā, ja cilvēks kopumā dzīves laikā nav bijis tāds aktīvs vai mācījies vai iesaistījies, viņš arī nevar būt tā, ka pēkšņi vecumdienās tagad izšaus. Viņš kļūst ārkārtīgi aktīvs un iesaistīsies. Bet mentorings, es domāju, ka tā starpaudžu pieredze varbūt Latvijas pastā ir mazāk iespējama, jo arī nav to jauno darbinieku tik daudz, vai tomēr, teiksim, šo te jauno tehnoloģiju apguve un šī digitālā plaisa, kā jūs to nodrošināt vispār, ka šie cilvēki tomēr apgūst tās digitālās prasmes, jo mums jau valstī ir daudz un dažādas programmas, kur cilvēki var mācīties, bet kā tas tiek izmantots un kā tu jūti šo mākslīgā intelekta prasmi vai šo te telefonu vai advancētu kāda aplikācija lietošana, ko tas pieprasa ikdienā no individa?
Mums Latvijas pastā ir ļoti daudz un dažāds un patiesībā diezgan sarežģītas sistēmas. Un arī pasta nodaļā vai klientu centrā ienākot cilvēkam un tiekot apkalpotam, viņam ir diezgan grūti iedomāties, kas tam visam aiz tā visa stāv, jo katrs sūtījums, tās sistēmas tiešām ir sarežģītas. Ja mēs runājam par šīm te kaut kādām tehnoloģiju apgūšanas prasmēm vai digitālajām prasmēm, tad atkal mans novērojums pēdējā pusotra gada laikā, ka mums ir ļoti daudz kaut kādi stereotipi, pieņēmumi par to, ka sudraba paaudzes cilvēki nevar vai negrib, vai viņiem grūtāk iet ar apgūšanu, vai vispār, ko tur mācīt, nav vērts. Tāpat tu aizies pensijā, jā? Tas ir biežākais. Jā. Man bija pārsteigums, kad es pievienojos Latvijas pastam. Mums ir personāla vadības sistēma, ir personāla vadības sistēmai pašapkalpošanās portāls, un jau ilgu laiku viņa ir, un pašapkalpošanās portāls bija ieviests visās struktūrvienībās, izņemot pasta tīklu. Un es nevarēju saprast, kāpēc tā. Es prasīju kolēģiem, kas jau kādu laiku strādāja Latvijas pastā, un saprotu, ka vienīgais iemesls ir bijis pieņēmums, ka šiem cilvēkiem būs par grūtu, ka viņi nesapratīs, un ka mums tomēr ir vieglāk, lai viņi raksta iesniegums, to iesniegumu viņi mums atsūtīs, un mēs paši personāla vadības daļā, tad viņi apstrādāsim paši, ieliksim sistēmā un apstrādāsim. Mums bija pilota projekts 5 pasta nodaļās, un mēs ļoti ātri sapratām, ka tam vispār nav nekāds ekstra eforts nepieciešams, ka tas notiek tieši tikpat labi, plūstoši sakarīgi, tas notiek citās struktūrvienībās, kur tas paauģu sadalījums ir cits, kur tā sudraba paudze nav tik plaši pārstāvēta. Līdz ar to man liekas, ka ļoti bieži tie ir kaut kādi tādi mūsu pieņēmumi, ka ka šī sistēmas apguva būs pārāk sarežģīta. Bet ja tā ir sistēma, kas ir jēdzīga, intuitīva, lietotājiem draudzīga, tad mana pieredze liecina, ka tāds baigais super ekstra eforts vai tas nav nekas neiespējams arī sudraba paaudzes cilvēkiem. Jā, un es domāju, protams, tas komentārs būs, lielās organizācijas var atļauties tur ņemties un lēnām čukināt uz priekšu un mācītos vecos cilvēkus un vispār ar to tik galā. Un tad ir, vidējie mazie uzņēmumi, kuriem ātri vajag, mums tagad šito prasmi, bet tur varbūt ir priekšā cilvēks, kurš tiešām ir nobriedis, inteliģents. Es par šo esmu jau diezgan daudz runājis, ka īstenībā mākslīgais intelekts diezgan daudz, pabojās šo te vidi, jo te jau sākotnēji parādījās pētījumi, ka vadītāji labāk ņemtu jaunu, nepieredzējušu, bet ar digitālajām prasmēm nekā vecāku bez digitālajām prasmēm, bet nobriedušu. Un tad ir tas paradoks, ko tu ņemsi. Ja man ļoti patika Ebitā šī Erina Maiera no Netflix, viņa stāstīja par šiem paradoksiem. Tas paradoks, Ināra, ko tu ņemsi jauno, kuram ir digitālās prasmes, un viņš ir gatavs iet un darīt, un veco, kuram nav digitālās prasmes, bet viņš ir nobriedis, viņš ir nosvērts, viņš ir cilvēks, kurš var un lojāli ilgi strādās. Kas būtu tava izvēle? Man noteikti ir uzreiz pretjautājums kādam amatam, vai ne? Jā, kādā jo viss kultūrā ir kādā kultūrā un kādam amatam un kas tad ir tas outcomes, kas ir nepieciešams. Jo es noteikti, zin kā, man arī ar visu to, ka mēs runājam par sudraba paudzi, es noteikti ļoti augstu vērtēju arī visu paudžu cilvēkus. Protams, arī Z paudzē ir noteikts kvalitātes un ļoti lielas vērtības, un arī tā deksmei un digitālajām prasmēm ir ļoti liela vērtība, kā jebkurai paaudzei, jā. Jā, un tie ir tādi paradoksi, un es bieži vien dzirdu, priekš kā man tagad atlasīt tādu cilvēku, kurš tūlīt tāpat ies pensijā, man viņam ilgi jāmāca šīs digitālās prasmes. Es domāju, ka tur tiešām, kā tu arī minēji, tur ir daudz pieņēmumu, un viss slēpjas vienā prasmē
sarunāties, uzdot jautājumus un tiešām arī mēģināt iedziļināties šī cilvēka pieredzē, jo mēs, protams, kad nevaram teikt, ka visi veci cilvēki ir viedi, gudri un ārkārtīgi, teiksim, piepildīti un dziļi intelektuāli. Tas ļoti atkarīgs no cilvēka, bet, šajā gadījumā, runājot par šīm prasmēm un spējām apgūt lietas, es domāju, tiešām dziļi pieņēmumi, ka nevar, jo es skatos savu māmu, kurai tūlīt būs 70 gadi, un es patiesībā man ir liels jautājums, kāpēc organizācija vispār ļāva manai mammai aiziet. Jo viņa bija nostrādājusi 30 plus gadus dabas aizsardzības pārvaldē, kurā ir tik ļoti vērtīgas zināšanas, kas būtu jānodod gan bērniem, gan jauniešiem, gan tiem, kas tikko ir ienākuši, kas ir tādas vērtīgas tādas kompetences un patiesībā tie cilvēki, kuri tiek vai atbrīvot, vai ar svinīgu godu pavadīt, jo viņiem pienāca šis laiks doties pensijā, viņi ārkārtīgi strauji noveco. Jo, ko mēs zinām par cilvēku, viņam ir nepieciešamība būt vajadzīgam. Būt noderīgam kādam, un tad viņš pēkšņi vienkārši viņš beidz savu dzīvi, bez mazvē, viņš iet tur ravē dārziņu un tā tālāk, kas arī ir forši. Bet kā mēģināt varbūt to savienot un no tavas pieredzes par šo te darba, to elastību vai šo te darba vidi, kā veidot to vidi tā, lai šie cilvēki pēc iespējas ilgāk varētu strādāt, un tas būtu izdevīgi gan darba devējiem, gan arī šim cilvēkam. Tas, kas mums parādījās tagad arī šajā pētījumā, darbinieku apmierinātības pētījumā, šajā sadaļā, kas bija veltīts speciāli sudraba paaudzei, kas ir tās bāžas un satraukumi, kas ir šiem cilvēkiem, viņiem arī pašiem ir bāžas un satraukums par fiziskajām spējām, vai es varēšu būt fiziski joprojām gana spēcīgs, lai darītu šo darbu, un mentālajām spējām, vai es būšu gana mentāli spēcīgs, lai turpinātu strādāt pilnu slodzes darbu, vai es nezinu, ja tu esi pasta nodaļas vadītājs, turpinātu būt par pasta nodaļas vadītāju, vai tomēr nē. Un man jāsaka, attālinātais darbs sudraba paaudzei nav tik aktuāls. Patiesībā sudraba paudze daudz labprātāk kā jebkura cita strādā birojā arī tad, kad ir dota iespēja strādāt mājās. Un to mēs Latvijas pastā brīnišķīgi redzam. Protams, pamatdarbības profesijās nav iespēja strādāt attālināti, bet administrācijā tas, ko mēs novērojam, ka mums sudraba paudzes pārstāvi ir visas 5 dienas birojā vai varbūt 4 un tikai 5 strādā no mājām un attālinātais darbs nav tik būtisks. Tas, kas ir būtisks sudraba paaudzei, ir nepilna laika nodarbinātība, tās trīs kategorijas studenti, jaunās māmiņas un sudraba paudze, un tur gan šis ir kaut kas ir svarīgi. Mums Latvijas pastā 13% no darbiniekiem strādā nepilna laika darbu, tieši pielāgojoties appusēji patiesībā pielāgojoties arī šai sudraba paaudzes tam, ka sudraba paudze dod priekšroku strādāt nepilnu laika darbu. Jā, un ļoti labi, un tas arī parādās pētījumos, ja mēs runājam par šo te veselību, jo fizisko, mentālo veselību, vai tas ir arī no Latvijas pasta, teiksim, tajā, politikā iekļauts vai labumos kaut kā, atsevišķi, šīs ir tās lietas, kuras mēs mūsu darbiniekiem piedāvāsim, varbūt tur ir, kaut kādas noteiktas lietas, ko tikai silver paudze Mums ir kaut kādas noteiktas lietas. Mums bija arī jautājumi šajā aptaujā par labumiem, lai saprastu, ko tad tieši novērtēja sudraba paudze, un, protams, tā ir veselības apdrošināšana, kaut kādas papildus brīvdienas par stāžu un tādas lietas. Tas, kas ir interesanti, un arī viens no nelieliem, bet tomēr puniem pusotra gada laikā, mirklī, kad es pievienojos Latvijas pastā jau mēs bijām sākuši piedāvāt atbalstu
atbalsta sesijas mentālai veselībai. Ka mums ir certificēts speciālists un jebkurš darbinieks no jebkuras vietas, jebkuras struktūra vienības var pieteikties uz šīm atbalsta sesijām, klātienē vai attālināti, kā ir ērtāk. Un, protams, ka šis mentālās veselības jautājums ir ārkārtīgi aktuāls. Latvijā viņš ir ārkārtīgi aktuāls, jebkurā organizācijā arī Latvijas pastāv. Un, kad mēs viņus izsludinājām, atsaucība bija ārkārtīgi liela, bet ne starp sudraba paudzes pārstāvjiem. Un mums likās ka tāda mūsu gan personāla vadības, gan iekšējās komunikācijas misija ir, acīm raugot, mēs neesam gana labi pastāstījuši, kas tas tāds ir, jo tas ir kaut kas ļoti svarīgs un vajadzīgs un kaut kā tā. Mums pagāja kāds laiks, kamēr mēs sapratām, ka nē, visi ir saņēmuši ziņu, visi ir izlasījuši ziņu, un sudraba paudzei nav aktuālas mentālās atbalsta sesijas pie terapeita. Viņi, šīs paudzes cilvēki, šīs paudzes cilvēki izvēlās citus veidus, kā tikt galā ar kaut kādiem mentālās veselības izaicinājumiem. Tas ir tāds vēl viens, kur vienkārši kaut kurā mirklī ir jāapstājās, jāizanalizē, ko tu dari, un vienkārši cieņpilni jāpieņem to, ka tev nav jābāžās virsū ar kaut kādām super duper foršām fīčiņām. Protams, tu vari pajautāt individuāli, bet šis ļoti svarīgs punkts, ko tu saki, ka nevis pieņemt, bet pajautāt. Un ka tu, visi dara tā, mēs arī taisīsim tur jogas klasi un tā, kā bišķi pat smieklīgi liekas, bet tai pašā laikā, protams, es zinu arī vecmāmiņas, kuras iet uz jogu un kuras nojo un skrien un tā tālāk. Un varbūt tieši tas ir tas, ko šie cilvēki labprāt kopīgi darītu. Te es arī lasu vienu interesantu pētījumu, kur Kanons un Konika Minolta piedāvā karjeru dizaina mācības darbiniekiem virs 50 gadu vecuma. Tad arī te visur stāsti par to, ka tās rūpes pajautāt, kā tu vēlies vai kā tu vēlēsies. Un es domāju, ka tas arī, tāda slavas dziesma Latvijas pastam, bet es teikšu tā ir laba tāda tendence no organizācijai, kura viens ir tā kā, jūs esat spiesti rūpēties par šiem cilvēkiem, tāpēc, ka tā ir jūsu darba uzņēmuma specifika, bet te pašā laikā, ka jūs patiešām rūpēties par šo paudzi un ka nav tā, ka pēc iespējas ātrāk nomainīsim viņus, jo mums, lai vienkārši jaunas smukas pasniedzas vai nezinu, ja es nezinu visus amatu nosaukumus, bet šajā gadījumā, jā, tāda, šīs te darbinieku ilgtspēja, par ko es arī daudz runāju, ka tu novērtē cilvēkus, kuri tev ir, nevis domā par to, kā tos ātrāk no viņiem tikt vaļā. Un, jā, tāpēc man mazliet gribas parunāt arī par šo diskriminācijas faktoru, kas, man ir viena klausītāja, kas man ir atsūtījusi tādu ļoti, ļoti garu vēstuli. Un es to izlasīju un es aizdomājos, protams, tas man nebija baigi lielais pārsteigums. Man ir nācies runāt ar daudz dažādiem cilvēkiem, kuri ir virs 50 un vairāk, kuri kļūst par bezdarbniekiem, kļūst par ilgstošiem bezdarbniekiem, jo viņi vienkārši nevar atrast darbu. Un šeit konkrēti sieviete, kurai 53 gadi, viņa šobrīd ir jau veselu gadu darba meklējumos, dažādas sadarbības ar NVA, dažādas mācības, viņa nedaudz šeit kritizē NVA darbu un bija noklausījusies epizodu ar Evitu Simpsoni, un jā, tur ir dažas lietas, protams, kurām arī Evita piekritīs, kā tas vispār, tā ir, kad cilvēki izkrīt starp krēsliem vai izkrīt starp pamatiem. Un tad nav īsti ne pabalsta, ne pensijas, un tu esi tādā tā kā logā starp ienākumiem, un tev arī nav šī te darba. Kā tu uz to skaties, kā HR profesionāls, šīs jomas pārstāvis, kāpēc ir tomēr šī diskriminācija, tieši pēc vecuma? Kur viņa tur parādās? Jūs stereotipos, protams, bet kāpēc tomēr uzņēmumi izvēlās neņemt darbā, pat varbūt neparunājot, vienkārši ieraugot, ka šim cilvēkam ir 50 gadi?
Zin kā, es domāju, ka tas ir kaut kādā mērā brieduma trūkums, un viens ir, ja mēs runājam par sudraba paudzi, tad viens ir, ka tas ir valstiskā līmenī risināms jautājums, tas ir veselības aprūpas jautājums, un tas ir mūža izglītības jautājums. Bet otrs, man liekas, ka katra organizācija, jau organizācijas līmenī var ļoti daudz ko darīt, un ja mēs runājam par kaut kādu dažādības iekļaušanas dimensijām. Man liekas, ka darbs ar sudraba paudzi ir kaut kādā mērā arī tāda korporatīvā sociālā atbildība un arī ilgtspējas jautājums. Un vienā mirklī ir tā, ka viens ir, ka ir tavas uzņēmējdarbības vajadzības un tev uzņēmējdarbības mērķi, bet tev ir jāspēj paskatīties nedaudz plašāk un redzēt to lielāko arī kaut kādu sabiedrības kontekstu. Organizācijas brieduma jautājums. Tāpat laikā demogrāfiskā situācija, es domāju, ka daudziem tuvākajā laikā liks nobriest, un ja ne nākamo 3 gadu, tad 5-10 gadu laikā ļoti daudz organizācijas, arī tās, ko tu minēji, vidējās mazās, kuram vajag ātrāk, viņi tāpat nonāks pie situācijas, kur viņiem būs ar šo jāstrādā. Skaidrs, dati parāda to, mēs taču nevaram uz katru pozīciju tagad uzreiz meklēt kādu ārvalstnieku. Taksim tā, mums uzreiz rekur 3. valsts pilsonis, kas patiesībā nebūs tas vieglākais ceļš. Un es zinu, ka ir, protams, organizācijas, kas iet šo ceļu un izmanto, un varbūt tas ir šobrīd izdevīgāk, bet es domāju, ka te ir šis neapzinātais, nenovērtētais talantu pūlis 55+, cilvēki, kuri var tomēr iesaistīties, viņi var būt daļa no, un tiešām varbūt, šī sieviete konkrēti raksta, viņa pat ir pieteikusies uz junioru pozīcijām, kur viņa perfekti atbilst kā kandidāts. Protams, es nepazīstu šo cilvēku, nezinu, kāda viņa ir. Tur dažreiz, protams, ir kaut kāda pašam savi iekšēji aizspriedumi, ka, ka jau, ka nepaņems, man jau 53 un tā tālāk. Bet tai pašā laikā, droši vien, ka vienkārši caur šo sarunu vērst uzmanību uz to, ka mēs paliekam vecāki, cilvēki būs vecāki, kandidāti būs vecāki, un varbūt tomēr ir jāmēģina atrast šī iespēja. Bet tu zini, es domāju, ka neizbēgami sudraba paudzes tēma, viņa ienāks, ja pirms, 5-10 gadiem mēs ļoti runājam par Z paudzes ienākšanu, un bija ārkārtīgi daudz gan podkāsti, gan konferencēs par to tika runāts, un semināri un mācības. Es domāju, ka nākamajos 5 gados arvien vairāk runās tieši par sudraba paudzes iekļaušanu, noturēšanu, uzrunāšanu, jo tā aktualitāte ir ļoti liela. Tikko noslēdzās Latvijas Tirdzniecības rūpniecības kamera bija organizējusi projektu lieliem uzņēmumiem Latvijā, Igaunijā un Somijā. Tieši sudraba projekts saucās Silver Strategies, un tā mērķis bija izstrādāt vadlīnijas tieši darbam ar sudraba paudzes iesaisti, noturēšanu un tā tālāk. Es domāju, ka tā tēmas aktualitāte viņa briest. Un tās ir labas ziņas sudraba paudzes pārstāvjiem, jo es arī personīgi esmu dzirdējis ārkārtīgi daudz šo stāstus, kur cilvēks paliek ar visu savu zināšanu, pieredzi un kompetenci, tīri kaut kādu, aizspriedumu stereotipu dēļ, paliek nevienam nevajadzīgs darba tirgu. Jā, un patiešām, saprast to, kur mēs šobrīd dzīvojam un kas tad ir tās iespējas, kā integrēt šos cilvēkus, jo mēs tā padomājam, tad pēc 10 gadiem, tātad man tagad 39, pēc 10 gadiem man būs 49, tātad, principā praktiski ārprāts tikko sapratu, ka man būs 50 gadi. Tūlīt tie 10 gadi, viņi ļoti ātri paiet. Protams, es, esmu tajā, citā, es neesmu aktīvs darba ņēmējs, nestrādāju organizācijā, strādāju kā konsultants, bet te pašā laikā, protams, ja sabiedrība nav nobriedusi un nav iekļaujoša arī šajā aspektā, tad tas var arī atspēlēties uz cilvēku, kurš nāk tevi konsultēt, kurš uzdod tev jautājumus, ko tu gribi.
gribi, ja, tu esi cilvēks, kurš noveco un iespējams tu kaut kādas lietas nezini, tāpēc, jā, es domāju, ka šī ir tēma, kas ir ne tikai, šeit podkāstā jāpārunā, bet jāpārunā katram pašam savā organizācijā, kur mēs šobrīd stāvam, kas ir mūsu, teiksim tā, workforce, vai tad kā darbinieku, jā, latviski nemāk pateikt nemazā, kas ir workforce. Kas ir mūsu darbinieki, ja, kā tad tie izskatās, kas tad ir mūsu strateģiskie mērķi un kā mēs ilgspējīgi varam izmantot mūsu darbiniekus, tā, lai tas tiešām būtu tā kā jēgpilni un sabiedrības labā. Protams, tur visu laiku ir tas, jā, bet bizness, jā, man ir vajadzīgs bizness, man ir vajadzīgs rezultāts, un starp citu, kā Latvijas pasts veids šo te sniegumu novērtēšanu, kā notiek šī novērtēšana, vai tās ir individuālās sarunas, vai tā ir novērtējuma anketa, vai kas ir tas, ko ņem pretī silverpaudzes cilvēki? Šis ir ļoti interesanti. Ja mēs runājam par darba sniegumu novērtēšanu, tad mēs šogad ieviešam 1-pret-1 sarunas pamatdarbības funkciju veicējiem. Varbūt kādreiz ir bijušas, bet tad viņas ir kaut kur nozudušas, un tagad pēdējos gadus nav bijušas tādas. Un kas ir interesanti par sudraba paudzi, tad mēs izstrādājām ļoti foršus tādus vienlapjus, ārkārtīgi ērti lietojums, arī vizuāli pievilcīgus gan darbiniekam, gan vadītājam, ar jautājumiem, kā viegli forši strukturēt šo sarunu, lai tā saruna būtu maksimāli organiska cilvēkiem, kuri strādā, piemēram, 30 gadus kopā, bet nekad nav piedzīvojuši šādu sarunu kā vadītājs un darbinieks. Kas tā pa tādu tur? Kam to vajag? Jā, un tad mums bija skaists raksts intrā par to, kas tas tāds ir un kāpēc to vajag un priekš kam, un tad mēs gājām struktūra vienības sapulcēs un padalījāmies gan ar vadītājiem, gan ar darbiniekiem, un mēs redzam, ka ir atsevišķi struktūra vienības, kur viss notiek, un ir atsevišķi struktūra vienības pasta tīklā, kur īsti nekas nenotiek, un mums liekas, mēs esam izdarījuši visu, bet nekas nenotiek. Un tad mēs vēl viens uzsistējs punkts pa pusotru gadu, tas, ko mēs sapratām, mums vajag rīkojumu. Jaunākās paaudzes cilvēkiem, es tagad skatos uz tavu sejas izteiksmi, jaunākās paaudzes cilvēkiem šis liekas, bāds, kas par old school, kas par birokrātiju, vai tiešām. Un mums arī bija iekšēji ar kolēģiem no mārketinga, no komunikācijas, viņām arī bija šī reakcija, un es saku, nē, mums ir vienkārši jāpieņem, ka šī paudze šīs lietas tver savādāk. Šai paaudzei vārdam rīkojums nav negatīva noskaņa. Tas nav nekas, ja tu izdosi rīkojumu Z-paudzes darbiniekam, tad apmēram var iedomāties, ko viņš par tevi padomās un kā viņš reaģēs. Ieliks. Jā, ja tu izdod rīkojumu sudraba paudzes darbiniekam, tu patiesībā to saturu esi ielicis precīzi tādu pašu kā intranetā vai to message, ko tu esi mēģinājis iedot e-pastā vai klātienes sarunā. Tu esi viņu noformulējis. Tu viņu esi noformulējis īsāk, bez kaut kādiem tur inspirational vai neatsaucējiem uz vērtībām, bet ir skaidrs, tev ir jāizdara šis, līdz tam datumam jāievieto tur un tā, un viss notiek. Un šis ir kaut kas man liekas tāds atkal jau atnākot bez tādas dziļas pieredzes darbā ar sudraba paudzi, šis liekas crazy un priekš kam vajag un vispār, bet ja tu rēķinies ar tiem cilvēkiem, kas tev ir pretī, tu vienkārši izmanto tos rīkus un instrumentus, kas tur strādā. Un tā ir tāda gatavība pielāgoties, un es tiešām gribētu aicināt organizācijas būt spējīgiem pielāgoties ne tikai Z-paaudzei, bet arī sudraba paaudzei. Es domāju, ka te ir stāsts par dažādības un iekļaušanas procesu. Jā, tieši tā. Tam ir jābūt visās dimensijās. Es redzu, ka, protams, ka lielās organizācijas pie tā strādā, bet mums ir pārsvarā mazie vidējie uzņēmumi, kuriem, labi, piedodiet, nav politikas, bet vispār nav nekāda, teiksim,
ir tikai filtrs, ko vai nu izdara personāla vadītājs vai pats vadītājs, ja, un tas filtrs ir šīta līderība. Spēja, būt bez aizspriedumiem, bez pieņēmumiem, un tas ir tas dažādības iekļaušanas filtrs. Es domāju, ka, te jābūt šīm te dimensijām. Un kaut kādā ziņā man šķiet, ka tehnoloģijas varētu šo, palīdzēt, risināt, un šajā gadījumā mākslīgais intelekts, ja tas tiek, lietots adekvāti un atbilstoši, jo, protams, mākslīgais intelekts paģēra ļoti tādu objektīvu skatījumu, jā, atlasē, novērtēšanā. Viņš nezina to, ka tu esi 55 plus, un tev ir tā par šo cilvēku jādomā. Ja vien tu neesi to pateicis, jā, pats. Jā. Kā tev šķiet, kas ir tas izaicinājums? Tev tagad skatoties uz priekšu, esot Latvijas pastā šo laiku, kas ir tavs izaicinājums strādājot ar Silveru paudzi? Zini kā, es gribu pareflektēt uz to, ko tu tikko iepriekš teici, jo mākslīgais intelekts visticamāk bez kaut kādiem bājasiem vai mazāk bājasiem varētu atlasīt, un šie te 55 plus kandidāti varbūt nenokristu kaut kur nebūtībā tikai tāpēc, ka viņi ir 55 plus. Bet mākslīgais intelekts viņus atlasītu un viņi nonāktu pie tā paša neprasmīgā vadītāja, kuram nav šī emocionālā inteliģence, kuram nav izpratnes par dažādību, kurš nav necik iekļaujošs, kurš vērtē darbinieku, tā ka kurš meklē to, kas viņu spoguļo un meklē vienkārši tādu vēl vienu savējo tādu pašu kā es. Līdz ar to es teiktu, ka gan vispār kopumā, gan arī Latvijas pasta lielākais izaicinājums ir vadīt prasmes, lai cik klišejiski, banāli un tā tālāk mēs tas neskanētu, ir vadīt prasmes. Jebkurā līmenī, tiklīdz tev ir atbildībā cilvēki, tiklīdz tev ir kaut kāda lemtspēja, atbildība lemt par kaut ko, jebko, kas ir saistīts ar cilvēku, tad tur ir ļoti, ļoti jāstrādā pie vadīt prasmēm, līderības prasmēm, izpratnes celšanas. Un es tev pilnīgi piekrītu, un es domāju, ka tieši tehnoloģijas tās, kas ļoti spilgti vēl iezīmē un parāda mums pretī spoguli, tajā cilvēcībā, kur mēs klibojam, kur mēs neprotam, jo mums sen vairs nav vajadzīgi menedžeri, mums ir vajadzīgi vadīt cilvēki, kuri spēj vadīt cilvēkus, cilvēki, kuri spēj vadīt sevi. Un interesanti, jā, ka šie ir cilvēki, kuri iespējams vada arī Silveru paudzes cilvēkus, un pie viņiem arī viņi nonāk, un tad, ko mēs ar to visu darām? Es neuzskatu, protams, ka mākslīgais intelekts izglābs visu, bet kaut kādas tādas dziļi objektīvas lietas, kuras bieži vien ir ļoti subjektīvas, arī pie darba snieguma novērtēšanas vai pie šī tā atlases procesa, noteikti mākslīgais intelekts var palīdzēt. Varbūt ir kaut kas, ko es nepajautāju tev, un tu noteikti gribi pateikt, kas vēl ir Latvijas pastā tāds, ko es nezinu, bet tu gribi, lai visi zina. Man laikam nāk viena lieta prātā, kas ir, jo, un kaut kādā mērā, man liekas, es nedaudz pieminēju to, bet Latvijas pasta vīzija ir būt par pirmo izvēli klienta sūtījumam. Un pirms kādu laika, definējot mūsu HR personāla vadības vīziju, tas, kur mēs nonācām, ka mēs gribam būt pirmā izvēle karjerai, un boldiņā pirmā izvēle karjerai jebkurā vecumā. Un ja šeit šobrīd mums ir runa par sudraba paudzi, kas ir ļoti svarīga un kur es tiešām ticu, ka tā aktualitāte turpmākajos gados vēl tikai augs, tad, protams, ka jebkurā vecumā. Un man liekas, ka ir ārkārtīgi svarīgi strādāt, viens ir izglītoties, strādāt pašiem personāla vadītājiem, jo tur arī ir ļoti daudz stereotipu, un tad izglītot un strādāt ar vadītājiem, lai mazinātu šo stereotipus par jebkuru paudzi.
Jā, man arī sarunā ar Air Baltica mēs runājam par to, vai tad var kļūt par steward vai par pilotu, tā kā jebkurā vecumā. Protams, nē, tur nevar, tur ir kaut kāda ierobežojuma, tur par pilotu bija laikam virs 65, ka tu vairs nevari, bet tāpat tas ir pietiekoši liels vecums, kur, mēs neredzam tos cilvēkus šajā vecumā tur, tad viņi kaut kur paliek un vispār gribētos redzēt tā kā to pilno ainu, kur tad visvairāk ir šie silver paudzes cilvēki, kur viņi strādā un kādas ir viņu iespējas. Ināra, paldies tev par dalīšanos. Paldies tev, ka tu atnāci, pastāstīji, jo, kā jau sākumā teicu, es domāju, ka šī ir pārāk maz cilāta tēma, šī ir pārāk maz pārunāta tēma, bet mēs visi tur tūlīt būsim. Mēs visi tur mums ir jādomā par to, ne tikai, kā pēc iespējas tagad vairāk ņemt šīs paudzes cilvēkus, bet vairāk par to, kā veidot šo savu darba vidi iekļaujošu un dažādu. Un, protams, skatīties uz to, kāda ir mana darba, kas tad būs tie amati, kurus šie cilvēki ieņems, kas tad ir tā specifika. Skaidrs, ka būs cilvēki, es taču neņemšu cilvēku, 60-gadīgu cilvēku, kurš veido man sociālo tīklu šos te postus. Bet tad man rodas jautājums, bet ja viņš labi prot tehnoloģijas, ja viņš labi prot izmantot mākslīgo intelektu, piemēram, kāpēc gan nē? Kāpēc gan viņš to nevar darīt? Vai kāds teiks, es taču neņemšu cilvēku ratiņkrēslā, jo man tur tas un tas. Vai viņam ir problēmas ar domāšanu, vai viņš nevar darīt darbu ar rokām. Tā kā tādi jautājumi, es domāju, ka jo mēs vairāk par viņiem runājam, jo vairāk cilājam savās komandās, tas vairāk atver to horizontu un tos pieņēmumus tomēr mazina un tu kļūsti reāls pret to, kur tu dzīvo un saproti, kas ir tavas bailes, no kā tu baidies, kāpēc tu negribi šo cilvēku vai citu cilvēku. Tā kā paldies, Ināra, par tavu stāstu par Latvijas pastu, paldies par dalīšanos par silver paudzi, lai mums visiem nodar šīs atziņas tiem, kuriem ikdienā ir jāstrādā arī ar silver paudzi, un varbūt tie, kuri ir nobijušies un domāju, ka nē, mēs to nevaram atļauties, tad es jums novēlu riskējiet, ņemiet par piemēru un droši vien Ināra arī atbildēs uz jautājumiem, ja tādi radīsies par kādu pieredzi, vai par kādu, tu taču atbildēs. Jā, protams. Un paldies, ka jūs klausāties, mīļie klausītāji, paldies, ka jūs sekojat, paldies, ka jūs rakstāt man vēstules, jo es arvien vairāk saņemu tādas dziļas, garas pieredzes ar stāstiem par konkrētām tēmām. Jāsaka, ka varbūt ne tās pozitīvākās vai priecīgākās šīs pieredzes ir, bet es priecājos būt un uzklausīt un arī padalīties ar to podkāstā, lai tie, kas ir atbildīgi par to, arī var ņemt vērā. Sekojiet līdzi HR Latvija Instagram kontā un LinkedInā tiekamies jau dažādās diskusijās, konferencēs un tiekamies, nāciet man klāt, parunāsimies un nofotografēsimies un paldies, Ināra. Paldies, atā. Paldies, atā.